visi dzirdat. Un es esmu Henrijs un pārstāvu starptautisko lietišķo cilvēku apvienību. Un mēs braukājam pa visiem Latvijas pilsētas svētkiem ar mērķi cilvēkiem nodot sveicienu tekstu no mūsu starptautisko lietišķo cilvēku apvienības. Un mēs gribam pateikt to, ka mēs jūs varbūt arī nepazīstam visus, bet mēs jūs visus ļoti, ļoti mīlam ar Kristus mīlestību. Un gribētu novēlēt jums katram atvērt savu sirdi, atvērt savu pilsētu Jēzum Kristum, lai viņš ienāk iekšā, jo Jēzus plāns ir ļoti brīnišķīgs priekš katra mūsu ikviena. Lai Dievs jūs svētī, izdariet pareizo izvēli. Paldies!